esi? Super, ļoti forši. Kā jūs sauc? Sabīne. Ežants, Ubaid. Nākat tuvāk krastam. Nu, pastāstiet, kādas bija pirmās emocijas? Fantastiski, toks pavisam negaidīts. Ļoti patīk. Jā? Jā. Nu, mēs tur zivis arī redzējām? Ko tik mēs tur neredzējām? Zivis un jūras augas ļoti skaistas. Jā, jā, tā bija. Skaisti, vai ne? Jā. Jauna pasauli jums atklāt. Pilnīgi noteikti. Pieskārāties jaunāk. Kā filmās. Jā? Jā. Nu, tad jāmācās, lai paši var iemācīties. Viss darīt, vai ne? Jā. Kā ar ausu izpūšanu? Sākumā nedaudz. Es sākumā nevarēju piešauties. Es aizspiedu to degunu un putu pa muti ārā gaisu. Uh-huh. Bet pēc tam sanāca. Lieliski. Jā, paldies. Jūs esat ļoti liela malača. No sākuma bija šaubas par peldēšanu kādam, ja? Nē, peldēt es māku. Bet par niršanu? Nu jā. Stress nav. Viegli. Bet tagad viss kārtībā. Jā, pilnīgi. Visam cita pasaule. Jā, ļoti skaisti. Un kā caur regulātoru elpot, ir viegli vai grūti? Man liekas, ka es drusku vairāk elpoju kā parasti. Jā. Elpas veicu. Bet viegli. Jā, kad piešaujās, tad neatšķirās īsti no parastas elpošanas. Skaisti. Nu, malači. Vēlreiz apsveicu ar labo izdarīto darbiņu. Paldies. Paldies.